Lai arī šovakar otrajā cīņā pret Minskas Dinamo arēnā Rīga, Rīgas Dinamo puišiem cīņas par pārmest nevarēja, diemžēl pēc spēles smaids nerotāja nedz mūsu spēlētāji, nedz arī mūsu līdzjutējs. Ar rezultātu 1-3 revanšu šoreiz izdevās paņemt mūsu pretiniekiem no Baltkrievijas komandai Dinamo Minska. Pēdējos vārtus guva mūsu bijušais spēlētājs Pols Šehura. Vienīgie vārti, kurus izdevās mūsu komandai realizēt otrajā trešdaļā, bija Miķeļa Redliha izpildījumā, kur viņš līdz galam nocīnījās un izlīdzināja spēles rezultātu. Pēc spēles uzreiz mēs uz interviju lūdzām bijušo Rīgas Dinamo spēlētāju, kurš šeit aizvadīja savu pirmo sezonu karjerā Eiropā, Metu Elisonu. First of all, congratulations with the victory. Thank you that you damaged our game for our spectators, but how was that to play again in Riga? It's always awesome coming back here. It was my first year in Europe. I played here and it was it's always something special coming back. It still kind of feels like it was just yesterday and it's fun coming back. First regular season game, our Dynamo beat yours Dynamo 4-2. This was the comeback for you. That was important to beat us today. Yeah, it was a big game for us. We're pretty close in the standings. And Slovan lost today, so you are in the second place now. Oh, perfect. It's I know every game against the Western Conference is an important game, but we had lost in a couple in a row before coming here, so it was a really big game for us. Our Dynamo is handed team for you. They're hard. It's you got some really skilled players and they play hard. They battle. They don't give anything up. So every goal that we got and everything that we got today, we had to earn it. It was a hard game and they played really well. Thank you very much. Congratulations again. Pēc zaudētām spēlēm, protams, ka ir atrast grūstos vārdus, kas pietrūka, kas nebija pietiekami daudz spēles laikā, lai rezultāts būtu labvēlīgs tieši mainiekiem. Taču pēc aizvadītā mača ar spēles komentāriem padalījās mūsu komandas uzbrucējs Lauris Dārziņš. Skaidrs, ka ir grūti runāt pēc šādām spēlēm, kad atkal jau kārtējā spēle pēc kārtas pretinieks ir nomētāts, bet rezultāts uz tabulā tomēr nelabvēlīgs. Kāpēc tā? Es nezinu, to statistiku varbūt arī nomētājiem, bet es neteikšu, ka mums bija pozicionāls pārsvars šodien. It kā otrais periods bija veiksmīgs. Arī likumsakarīgi vinējām to otro periodu. Vajadzēja vairāk uzlādēties no tā veiksmīgā otrā perioda pārnest to uz trešo periodu. Kaut kāda neticība vai bailes pa iznākumu. Savādāk es nevāku izskaidrot, kāpēc mēs trešajā bišķi tā kā atkāpāmies, atdevām iniciatīvu un Mincis to izmanto. Pēc divām dienām pie mums viesājās komanda, kurai mēs Bratislavā nesen esam zaudējuši. Šodien savukārt viņi kārtīgi dabūja pa biksēm no Sankt Peterburgas. Kā arī viņiem motivācija nebūs jāmeklē? Vai spēsim noskaņoties uz trešdienu? Noteikti, ka spēsim noskaņoties. Ir jāspēj. Savādāk atkal mums pārbrauks pāri pirmajā periodā. Nekas cits neatliek kā gatavoties un noskaņoties. Jāņem tie revanši. Cerēsim uz to labāko. Paldies! Rīgas Dinamo un Valsts asins donoru centrs saka milzīgi paldies visiem līdzjutējiem, kuri pirms šīs dienas spēles atsaucās piedalīties akcijā Dinamo donoru diena. No 17.00 klātesošie līdzjutēji bija aicināti nodot asinis un izglābt dzīvības. Šovakar mēs visi kopā esam palīdzējuši izglābt vairāk nekā 150 dzīvības. Labs darbs, kas padarīts. Spēlētāji savu darbu turpinās darīt jau tieši pēc divām dienām. Trešdien, kad šeit viesosies Bratislavas Slovan, pavisam nesen Bratislavas komanda sarūktināja mūsu puišas. Ļoti ceram, ka klātesošo līdzjutēju atbalstīti Rīgas Dinamo jau trešdien ņems revanšu pret Slovan vienību. Armands Simpsons, Mārcis Krasovskis, speciāli priekš Dinamo TV. Un atcerieties, ka mūsu puiši iziet laukumā, lai cīnītos. Cīnītos par uzvaru, esiet kopā ar mums.